kā tad tauta runā? Nu, kad tā, tie ārsnekam neder, tur tie mediķi šausmīgi un vēl nekas. Bet kuri par to runā? Nu, parasti jau tie, kas ārstu neklaus. Pie tie, kas zāles medzera. Un tie, kam nodatām bail. Grib to vienu brīnumu tableti. Nav tādas brīnumu tabletes vienas. Jārs saka, ka katru dienu, tad katru dienu, ja spiediena zāles jādzer, tad viņas ir jādzer. Es pastāvu uz to, ka ģenetiskās analīzes ir vajadzīgas un ir jāseko līdzi, un ģimenes ārsta sistēmai noteikti vajag zināt, ar ko ir nomirušas senčs un kādā vecumā, lai var sastādīt to plānu, ar ko var rēķināties šiem, kam šodien ir 30. Ja ar insultiem krīt arī 30-gadnieki, bet tur ir gēni. Un no insulta un infarkta skriešana vien neglaubs. Ar to ir par maz. Jā, vaļa kustēties. Bet nevajag skriet bezjēgā. Ir jāmācās elpot, kustēties, izkustināt visas muskuļu grupas, nepārpūlēt sevi. Ne visiem vajag tos 10 000 soļus. Un nojojot ir labāk nekā skrienot. Jo kas mums šodien, nu katram otram ir stīvi pleci un galva reibst? Nu, spriedze. Jā, visapkārt ir tik spēcīga enerģija, ka tas vecais tiek tīrīts projām, un tas jaunais nāk vietā, un tas viss ir ļoti spēcīgs. Vislabāk neskriet kājas pie zemes, elpojam dziļi, pleci taisni, galva uz augšu un krūts uz priekšu, un krājam spēku. Jo neko jūs šodien ar vāro nespēsiet izmainīt. Un nekad jau to neviens nav varējis. Ir jāmāk mazlietiņ pagaidīt. Un ir vērts. Mēs esam ļoti maza tauta. Bet kā vienmēr es teikus, ņipri un gudri. Īstajā brīdī durvis veras vaļā pašas. Bet ir jānogaida īstais brīdis. Pārstājiet pētīt un domāt un salīdzinieties, ko tie leiši un ko to igauņi dara. Mēs esam latvieši. Mēs esam Latvijas tauta. Un mums vajag savu modeli. Mums pašiem būs jāapzinās, ko mēs protam vislabāk. Un ar to mēs varam pelnīt, nevis domāt, kā paaugstināt nodokļus un izdzert pliku tauts lielāko daļu. Tas neies cauri. Tāpat ir jādomā par jaunajiem ārstiem. Viņiem nav jāzina krievu valoda. Un nevis tikai parunāt no tribīnas, ka tā vajadzētu, bet ir jārīkojas un ir jāskatās, kā tas notiek patiesībā. Ja ne, viņi brauks prom, jo viņam ir labas angļu valodas zināšanas. Un viņam ir vēlme cilvēkiem palīdzēt. Un tādi cilvēki šobrīd ir vajadzīgi visur. Tas tagad no mums būs atkarīgs, kas šeit notiks. Un ir tiem cilvēkiem, kuriem mēs turpmāk uzticēsim varu. Bet ne par sevi, bet par kārtību. Un bez kārtības, nu, pašvaldībās kārtības nav nemaz. Tur ir tik daudz darba vietu, tik daudz visādu projektu, tikai jēgas nav. Lai varētu paplātīties, palielīties, kādu lentīti pārgriezt. Un kādam no tā ir ārkārtīgi labi uz 5 minūtēm. Bet tautai nav, un darba vietu arī nav. Mēs esam ļoti bagāta zeme. Mums tik jāprot atvērt acis un šo bagātību ieraudzīt. Un nevajag aizmirst. Arī saucamās Umaļu laikos un Latvijas laikos. Arī mums pie zemniekiem strādā gan poļu laukstrādnieki, gan lietuviešu laukstrādnieki. Un kāds ieklīd arī no Krievijas un Ukrainas? Tā bija. Un kāpēc ir jāpretojās pret tiem, kas brauc iekšā? Ja viņi ir gatavi apgūt valodu, būt mums līdzvērtīgi, kāpēc ne? Mēs tiešām esam ļoti mazi. Mēs nevaram līdzināties nevienam, mums arī to nevajag darīt.
bet mums ir jābūt daudz pretim nākošiem un tolerantiem. Un pieņemt to pasauli, kāda viņa ir, un viņa ir atvērta. Mēs nevaram likt dzeloņu stieplus pretī tiem cilvēkiem, kam vajag mieru un darbu. Protams, nekādu pabalstu sliņķiem, un tad arī tā lieta būs savādāka. Vai ne? Jūs taču man piekrītat. Es zinu, jūs domājat taisni tāpat kā es. Tātad mums visiem kopā būs plāns un būs ko darīt. Atam!